Labdien visiem! Ļoti patīkami būt šeit, atrasties, un paldies par iespēju runāt šajā skaistajā vietā. Brīnišķīgi! Un šodien runa būs par Fin de siècle, franču beļķu simbolistu sekotājiem Latvijā. Es gribētu sākt ar šo brīnišķīgo ilustrāciju, kas man pašai ļoti patīk. Tā ir beļģu simbolista Žana Delvila glēzna, gleznota 1893. gadā. Un šeit ir redzams mirušais Orfejs. Un tāds ir arī glēznas nosaukums. Orfejs bija grieķu mitoloģijas varonis, pastāstīšu mazliet par šo gleznu. Vienas no deviņām mūzām, episkās dzējas mūzes Kaliopes dēls. Un viņš ir zināms galvenokārt tāpēc, ka viņš devās Ellē pēc savas mirušās sievas Eiridīkas. Un tad viņam tika uzstādīts tāds noteikums, kad viņš varot Eiridīku izvest ārā, taču vešanas procesā viņš nedrīkst skatīties atpakaļ. Taču kārdinājums bija pārāk liels, un viņš paskatījās atpakaļ un uz visiem laikiem zaudēja Eiridīki. Skumja mākts, viņš devās mežā un dzīvoja meža vientulībā, spēlējot savu brīnišķīgo līru. Un tādējādi iepriecināja meža dzīvniekus un visas dzīvās radības, kas viņam atradās apkārt. Menādes dievietes, kas nebija sevišķi apmierināts ar šo attieksmi un ar tādu bija aizvainots, jo viņš nievāja sieviešu dzimumu tādējādi, interesējoties tikai par savu spēli. Tās viņas aplosīja gabalos un galvu iemeta upē. Un tālūk šī galva uz līras tomēr turpināja dziedāt un saukt Eiridīkas vārdu. Kāds tad būtu šī stāsta vēstījums? Kad dzejnieks pat pēc nāves vēl turpina dziedāt, paliek viņa dziesma, paliek dzeja būtībā, jo šī antīkā mīta interpretācija, protams, atsaucas uz dzeju, kas tika dziedāta vai rečitēta antīkajā pasaulē. Un Orfejs ir arī viens no simbolistu gleznotājiem, simbolistu dzejnieku tādiem pamatmītiem, ko tie apskata savā mākslā. Īsi izklāstīšu priekšlasījumu plānu, ko jūs redzat šeit ekrānā. Sākumā pievērsīsimies simbolu etimoloģiskai izcelsmei, tā semantikai un stilistiskai nozīmē. Pēc tam pāriesim uz 19. Gadsimtu vēsturisko kontekstu saistībā ar sabiedrību, jo šī literatūra veidojas turp un atpakaļ ejošā procesā. Literārie darbi, sabiedrību un tā joprojām. Pēc tam par dekadenci un simbolismu franču literatūras telpā, jo abi šīs parādības ir cieši saistītas. Mēģināsim saprast, kā tas notika un kā tas attīstījās. Pēc tam pāriesim uz Latvijas kultūru telpu. 19. 20. Gadsimta mijā, kā jūs redzat, tas ir ar nelielu nobīdi, jo šī franču un beļģu literatūra Latvijā ienāk, protams, bet tās recepcijas laiks ir mazlietiņ ilgāks, vēlāks, tā varētu teikt. Tad palūkosimies dekadences un simbolismu atbalstīs un vērtējumos, ko par to saka publicisti, literatūra kritiķi, kā to uzcer tulkotāji un visbeidzot daži piemēri no latviešu literatūras, kas gan simbolismas gan neveidojas latviešu literatūrā kā pastāvīgs virziens vai skola, tomēr ir reminiscences un tad apskatīsim to nozīmi. Tātad etimoloģiskā izcelsme, kā jau tas ir daudz maz vispār zināms, ja ka simbols sākotnēji bija šī keramikas plāksnīte, kas tika salausta divās daļās, un katra no šīm lauskām tika vienam līgumslīdzējam. Un lai līgumu īstenotu, respektīvi, lai saņemtu atmaksu, vai arī veiktu darbu, kas līgumā ir paredzēts, bija šīm plāksnītēm perfekti jāsadara kopā. Tad tas vēstījums ir tāds, ka ir šī materiālā daļa, šīs divas lauskas, kam jāatbilst, viena otrai atbilst, bet tās apzīmē vēl kādu citu realitāti, kas nav šī lauska. Šajā gadījumā tas ir līgums. Ja? Varbūt pat klāt nēsoša realitāte. Tātad simbols jau ietver šo
klāt nēsamību, ja, kas nav tik skaidri saprotama, bet ko simbolizē šīs divas lauskas. Simbols var būt gan priekšmats vai attēls, vai rakstīts vārds, vai skaņa, vai dzīva būtne. Un to pēc asociācijas vai līdzības vai vienošanās attēlo kā, nu, kaut kas cits. Meitene ir roze, mīlestība ir sirds. Un tie ir tādi simboli, kas ir vispār zināmi un iesakņojušies, un, teiksim, kas nav individuāli, bet kas ir visiem saprotami. Bet, protams, tas ir atkarīgs no laikmeta, tas ir atkarīgs no kultūras, kurā mēs atrodamies. Piemēram, krāsām nav viena tā pati konotācija latviešu kultūrā un japāņu kultūrā. Nu, tās ir atšķirības. Stilistikā simbols tiek balstīts uz metaforu. Un tas attēlo ideju vai emocijas vai sajūtas, un izmantojot konkrētu tēlu. Un tad es jau gribētu, lai neaizmirstu, minēt, ka, protams, vairāk simbolu var attēlot vienu to pašu ideju un otrādi. Vairākas idejas var iemiesoties vienā simbolā. Piemēram, mīlestības simbols ir liesma, sirds, sarkana roze un tā tālāk. Tātad mīlestībai ir vairāk simbolu. Bet toties liesmu, piemēram, mēs ņemam liesmu, liesmai ir vairākas nozīmes. Tā var būt gan mīlestība, gan naids, gan iznīcība. Un tādējādi jūs redzat šo dažādību, kas ienāk literatūrā caur simbolu. Tad, kad esam, es labprāt atbildētu uz jautājumiem, piezīmēm, ieteikumiem, ja tādi ir radušies runas laikā. Jo citādi parasti tas notiek tā, kad man pašai tā gadījies, klausoties runātāji, rodas kādi jautājumi vai piezīmes, un kas runas beigās ir pavisam aizmirsušies. Tātad, pārējiesim pie... Nākamā uzreiz pie Francijas un vēsturiskais konteksts Francijā, kāds tas ir 19. Gadsimtā. Un šeit būs jāatkāpjas nu, diezgan tālu no gadsimta beigām. Un 19. Gadsimtā, tātad var teikt, ka 19. Gadsimts sākās 1815. Gadā. Kad Napoleons zaudēja savu varu ar Napoleona armijas sakāvi. Un tas ir tāds diezgan grūts laiks, jo tad šis nākamais periods, kas tam seko no 1815. Līdz 48. To sauc par restaurāciju, kad valda karaļi. Un jaunatne, kas tajā laikā bija nu, vismaz vai dzirdējusi, vai lasījusi, vai arī pati pieredzējusi šīs revolūcijas, liesmainās emocijas un notikumus, kas bija pieredzējis Napoleona milzīgos plānus, tagad atradās tādā kā, protams, karaļvalstī, jā, bet ar maziem buržuazistiskiem ideāliem. Nebija var šīs dziļās elpas, šo lielo ideālu, ambīciju pārsvarā, nevis pārsvarā, bet dažreiz arī šo ambīciju, kas varbūt nebija tik mieru nesošas un diezgan iznīcinošas, ka tā ziņā trūk šīs dziļās elpas, un to tad Alfrēds Misē savā darbā gadsimta bērnu grēksūdzi nosauc par gadsimtu sāpi, maļ de siekļa. Un šī mazā sāpe, vai no individuāli atkarīgs mazā vai netik mazā, tad aug un attīstās līdz gadsimta vidū, līdz ar Baudelaire tā pārtilu par tādu splīnu, kas jau ir zināma samierināšanās ar šo franču sabiedrību, kāda tā tagad ir izvērstusies pēc tās dižās vēstures lapus, kas bija 18. Gadsimta beigas un 19. Gadsimta sākums. Un tas ir redzams arī, protams, šis splīns un mazliet tāda humora pieskaņa arī un redumjē karikatūrās, kas lieliski ilustrē Francijas politisko, ekonomisko, sabiedrisko dzīvi. Un te jūs redzat pēdējo karali Louis Filipu. Būtībā viņa tas valdīšanas laiks no 1803. Līdz 48. Tiek sauc par Jūlija monarhiju.
Un sākums, kā jūs redzat, tātad, ir diezgan patīkams. Viņa tā pirmā seja, kas skatās, tā karikatūra saucās pagātne, tagatne un nākotne. Pirmā seja, kas skatās uz pagātni, ir tīri apmierināta, otrā nevisai, un trešā, kas skatoties nākotnē, jau redz tāds zināms šausmas viņa sejā, ka nekas labs nav gaidāms. Jā, un tiešām nekas labs, jau arī pienāk 48. Gadā revolūciju un otrās republikas pasludināšanu, un pēc tam notiek apvērsums un 70. Gadā Franču-Prūšu karš un tā tālāk. Bet katrā ziņā visi šie notikumi jau pēc republikas pasludināšanas, kad varētu teikt monarhisti zaudēja savas pozīcijas, ir šī lejupslīdes sajūta. Un sākumā gan politikā, gan sabiedrībā tiek runāts par dekadenci. Dekadenci tieši politiskā ziņā, tieši ekonomiskā ziņā, un šis termins tiek bieži minēts un tiek runāts arī par ļaunuma sakni, kas inspirē vēlāk arī Baudelaire 60. Gadu beigās iznākušo dzīvoļu krājumu ļaunuma puķis. Un tādējādi šis dekadences termins no politiskās jomas pakāpeniski pārceļās uz mākslu, gan vizuālo mākslu, gan arī literatūru, ar ko tad tiek apzīmēti jaunie meklējumi literatūras laukā. Kāpēc tā? Varētu domāt, protams, ja iedomājamies literatūras lauku, teiksim, tādu, kā to apraksta franču sociologs Pierre Bourdieu, tad vadošais vai valdošais literatūras virziens atrodas centrā, un perifērijā viņam atrodas citi literatūras nesēji, kas nedomā tāpat kā vadošie, bet kas cenšas aiziet uz centru. Un pārsvarā tie, kas atrodas centrā, mēģina viņus veiksmīgi atvairīt. Un tādējādi viņus nosaucot par degradētiem elementiem vai dekadentiem, tā ir zināmā mērā tāda aizsardzība. Protams, šis apzīmējums ir atkarīgs no skatu punktu. Skatoties no perifērijas, viņi ir avangardisti, skatoties ne centra, viņi ir dekadenti. Tātad, svarīga ir vieta, kurā nostāties. Un iezīmējas vēl kāda opozīcija, un proti, opozīcija starp plašu patēriņu literatūru, reizmis ļoti labu un kvalitatīvu, un maz lasītiem vai plašas publikas maz mīlētiem darbiem. Un te es minēšu vienu piemēru, piemēram, Paula Verlaine krājums romāns Bez vārdiem. Pārdošanas rādītāji ir niecīgi. Un tajā pašā laikā, tas ir 1874. Gads, un Emīla Zola romāns Dzertu, Asumoak, kas iznāk divus gadus vēlāk, gūst milzīgu popularitāti un 5 gadu laikā tiek pārdots 100,000 eksemplāros. Varētu teikt, jā, tur ir atšķirība. Tas ir romāns un tā ir dzeja. Un tāpēc, protams, publika vairāk lasa romānu, tas ir saprotamāks, bet runa nav tikai par to. Tātad runa nav tikai par to, ka publika dod priekšroku noteiktam žanram, bet runa ir par literāro savdabību, jo Verlaines nav tradicionāls. Viņš izcēlās ar savas dzejas muzikalitāti un ar savas dzejas daļēju, varētu teikt, nesaprotamību. Tas nav tikai dzejnieks, kuru var lasīt, tas ir dzejnieks, kurā ir jāiedziļinās. Tātad tiek prasīts darbs no lasītāja, lai apgūtu šo dzeju, lai iemīlētu šo dzeju, lai es negribētu teikt saprastu, tāpēc, ka ir tiecība uz to aizvārdisko dziļumu, kas ar prātu nav aptverams, bet lai izjustu šo dzeju, lasītājiem pie tā ir jāpiestrādā. Tātad darbs tiek prasīts arī no lasītāju, un tas zināmā mērā neveicina plašas publikas atzinību.
Bet paradoxālā kārtā šis fakts, ka dzeja neglūst pašas publikas apzinību, sniedz jaunajiem literātiem, kuri tolaik tiek dēvēti par dekadentiem, plašu radošu brīvību, jo viņiem vairs nav ar ko rēķināties. Viņiem nav jārēķinās ar pārdošanas rādītājiem, jo tie ir tik un tā ir niecīgi. Un tādēļ, zināmā mērā, neiraizojoties par šo aktivitāti, viņi var pilnīgi attīstīt savu kreativitāti. Un jāpiezīmē, ka liela daļa no dekadentiem un simbolistiem, nu, it sevišķi, ja runā pa beļģu literatūru, ir aristokrāti vai lielās buržuāzijas, lielburžuāzijas izcelsmes, jo viņi var atļauties vienkārši rakstīt, nedomājot par savām finansiālajām lietām, nedomājot par iztiku. Tā, dekadents franču literatūras telpā, protams, viņš tiek lietots tradicionālajā nozīmē, un varētu teikt, ka dzejniekam gluži tāpat kā romantismā tiek piešķirta tāda īpaša loma, un gadsimta pirmajā pusē Francijā attīstās tāds virziens, ko sauc par Parnasu, un kas ir mākslai manifestācija. Un jau tajā laikā šī virziena līderis, Théophile Gautier, saka tādas vārdas par skaistumu. Nekas no tā, kas ir skaists, nav nepieciešams dzīvei. Ja iznīcinātu ziedus, pasauli no tā materiāli neciestu. Bet kurš gan vēlētos, lai vairs nebūtu ziedu? Patiesi skaistais ir tas, kas nekam nav derīgs. Viss, kas ir lietderīgs, ir neglīts, jo tā ir kādas vajadzības izpausme. Un cilvēka vajadzības ir necienīgas un atbaidošas, kā viņa nabaga, nepilnīgā daba. Skarbi vārdi, bet šeit tiek aicināts, nu teiksim, dzejnieks tiek aicināts uz skaistumu, lasītājs tiek aicināts uz skaistuma izpratni. Un ir šī novēršanās no sabiedrībā notiekošā no norisēm, kas ir svarīgas tajā brīdī. Tātad šis pats Théophile Gautier uzraksta arī priekšvārdu Charles Baudelaire ļaunuma puķiem, kas iznāk 60. Gadu nogalē. Un šeit viņš it kā rod tādu attaismojumu šim dekadences stilam. Un citēšu pāris rindas, kas ir redzams ekrānā. Ļaunuma puķa dzejniekam patika tas, ko nepareizi sauc par dekadences stilu. Un tas nav nekas cits kā māksla, kas nonākuši šajā visaugstākajā brieduma pakāpē, ko savā norietā rada novecojušas civilizācijas. Prasmīgs, sarežģīts, erudīts, nianšu un meklējumu pilns stils. Stils, kas vienmēr pavirza tālāk valodas robežas. Bet šis termins, protams, netiek tik šī izsmalcinātā nozīme netiek saglabātas, jo projām, piemēram, publiskajā telpā, sabiedriskajā telpā, prevalē šī negatīvā nozīme. Un mūsdienu pētnieks Josefs Henšteins literāro dekadenci raksturo kā individuālu un pesimistisku attieksmi, garīga vājumu un izsmalcinātības jūtas, nepiemērotību nestabilai sociāli-politiskai un ekonomiskai situācijai, cilvēku attiecībām, kas no tā izriet. To, ja skatāmies pēc šīs definīcijas, ka vajag pilnīgi piekrist, tad ir šī sazoba starp literatūru un notiekušo sabiedrībā, ka šāda pesimistiska literatūra, kā tas, protams, ir vienkārši šāds apzīmējums, var rasties tikai sabiedrībā, kurā arī ir zināms pretruns un kurā ir šīs norieta iezīmes. Literārās perifērijas šie dekadences mākslinieki un dzejnieki pulcēs Montmartres kabarējās un tieši vienā no tām, kas saucās Le Chat Noir, Melnais kaķis, iznāk arī žurnāls ar tādu pašu nosaukumu Melnais kaķis un tad tu šajā žurnālā arī Pols Verlēns publicē savu dzejoli, kas saucas sapņainība, ko varētu arī tulkot kā gurnenums, kas sākas ar vārsmu. Es esmu impērija dekadences galā. Dagnīda Reika to ir atdzejojis. Es esmu impērija norietā uz galu eju.
Bet nu, katrā ziņā šeit ir raksturots viss šis nogurums no dzīves. Mazlietiņ citēšu. Trīs rindas. Ne vēlēšanās ir, ne spēja mirt mazliet. Ak, izdzerts viss. Kungs, vai tu smieties beidzi? Ek, viss iztukšots, viss apēsts. Nav ko teikt. Pesimistiski. Protams, var atzīt. Bet, nu, teiksim, ir šī gala sajūta. Bet, skatoties no otras puses, galu arī var uzlūkot kā jaunā sākuma. Neapšaubām. Ar tādu retrospektīvu skatienu jau vēlāk, teiksim, tiek iezīmēta atšķirība starp šiem dekadentiem un simbolistiem. Un šeit nocitēšu vienu Ernest Renault, kas 1892. Gadā lēš klājā savu eseju fragmentu. Dekadenti atšķirs no simbolistiem tādā nozīmē, ka tie pieļauj tiešas sajūtas, dzīves fenomenu tiešu pārnesumu tā vietā, lai pieprasītu transpozīciju. Ja dekadenti nepagarina vārsmu viņa pus aleksandrīniešu un lieto fiksētas dzejas formas, tomēr simbolistu un dekadenti reakcija uz modē esošo literatūru bija paralēla. Kā viena tā otra izjuta nepieciešamību kāpt pāri vecajām formām un reformēt prozodiju, bet dekadenti nedomāja nolīdzināt pagātni līdz ar zemi. Simbolisti, gluži pretēji, neko nevēlējās saglabāt no mūsu vecajām tradīcijām, un viņu ambīcija bija radīt pavisam jaunu izteiksmes veidu. Runā, ka šī viedokļa dažādība nāca no tā, ka simbolisti vairākumā bija ārzemnieki izcelsmes. Viņus tik ļoti neatturēja cīņa pret tradīciju. Un tas tiesa, Moreā, kas publicē šo simbolismu manifestu, ir grieķu izcelsmes. Ārkārtīgi slavenais Māterlings ir beļģis. Un varētu domāt, jā, lielā franču literatūra, bet tomēr šis respekts pret tradīciju nav tik liels. Tātad Moreā publicē 86. Gadā, 18. Septembrī savu skaidrojumu simbolistam. Un ir interesanti, kad pašā ievadā, tas ir laikraksts, kas viņam lūdz šo skaidrojumu, pašā ievadā viņš arī, es vēlējos atrast citātu, kur es esmu. Tā. Jā. Tātad žurnāls Moreā rakstam uzieksta pāris rindiņu ievadu, un viņa saka tā, raksta tā. Divus gadus Parīzes presē lielu uzmanību tika pievērsta tā saukto dekadentu dzejnieku un prozīķu skolai Žans Moreā, viens no ievērojamākajiem starp šiem literāriem revolucionāriem, pēc mūsu lūguma Figaro pielikuma lasītājiem skaidro jaunās mākslas izpausmes pamatprincipus. Tātad arī šeit figurē šie divi vārdi, kas nav atšķirami gan dekadenti, gan simbolismi, un īsti neviens pat arī literatūra kritiķi un literatūra svēsturnieki par to nebija tikuši vēl šajā gadsimtmajā, nu, respektīvi, 80. Gados un arī tālāk gadsimtmajā īstā skaidrībā. Moreā šis raksts ir jau savdabīgs eksistējošās sistēmas kristības. Viņš jau uzskaita to, kas ir, jau sākot no Baudelaire un minot savus priekštečus, jo katrai literārai skolai ārkārtīgi svarīgi apzināties savas saknes. Viņš piesauc priekšgājējs gan Alfredu Viņī, gan Šekspīru, gan Baudelaire. Un kas tad ir šīs jaunā virziena, varētu teikt, uzdevums? Tas ir saprast pasauli, pārtūkot to tēlos un simbolos šo īstās pasaules realitāti.
šīs neiespējamās misijas, gandrīz neiespējamās misijas apzināšanās vēš simbolismu modernu, bet tai pašā laikā piešķirtam tādu nostalģisku un noslēpumainu nokrāsu. Un simbolismu ienākšana Parīzē, piemēram, no Beļģijas puses, tiek apsveikta ar to savu egzotismu, jo Beļģi savā ziemeļnieciskumā francūžiem nešķiet īsti saprotami, bet tāpēc vēl jo pievilcīgāk. Tātad simbolismu ir apsturojams, ja tā rezumējam, ir, varētu teikt, nu, tāds ar neoplatonisma iedvesmu, kad tikai dzejnieks, skatoties uz šīs pasaules ēnām, spēja atšifrēt šo īsto pasauli, saredzēt to, kas atrodas aiz šķietamā. Tikai dzejnieks, uztverot ar savu uztveri, spēja to pavēstīt. Par muzikalitāti. Un šeit noteikti ir jāpiemila arī tas pats Verlēns, kad viņš ir tas, kas piešķir dzejai šo skanējumu, izmantojot verlibi, izmantojot asinansu un aliterācijas, un dzeja skan pavisam kā mūzika. Un arī šīs iecienītākās tēmas, kurās jau ir manāms šis jaušams šis pesimisms, pardon, tad ir iecienīto simbolisma tēmu vidū. Kas notiek Latvijas kultūra telpā 19. 20. Gadsimta mijā? Un šeit pakavēšos arī pie šīs pavisam sākuma, varbūt, ja skatāmies 19. Gadsimtu, nu, tad 19. Gadsimtā otrās puses kultūras situācijas galvenās ir nacionālisms. Protams, kas ir, šīs idejas ir veidojušās un briedinātas nacionālās atmodas procesās, bet, nu, protams, vēl nav vainagojušās ar nacionālas valsts izvēlīdi. Un, ja salīdzināju ar centrālu Eiropas zemēm, tad valsts tradīcija ļoti sena. Un tādēļ politiskie argumenti ļauj izvērties nacionālajām diskursam, un centrālā Eiropas zemēs var runāt par politisku nacionālismu, taču jaustrumā Eiropas skatoties, kur ir šīs kultūras, un tostarp arī latviešu kultūra, tad šeit runa drīzāk būs par kultūras nacionālismu. Jo nacionālismam nav šo politisko argumentu, jo nav savas valsts, toties ir sava kultūras bagāža, savi mīti un arī sava literatūra, kaut gan attīstības stadijā. Mūslaika vēstures pētnieks Miroslavs Hrošs, viņa pēc savas tipoloģijas, viņš nodalīja kā tāds trīs pakāpienus uz valsts izveidi, nacionālas valsts izveidi. Un pirmais no tiem ir, kad nacionālisms vēl neeksistē, tautai nav nacionālas apziņas, taču intelektuālā un mākslinieckā elita meklē aizmirstu nāciju, tiek radīti vai atrasti nācijas dibinātāju mītu, attīstās filoloģija un vēsture, bet visas mākslas un zinātniskās izpausmes formas veicina nacionālās pašapziņas rašanos. Un pēc šī, tātad šīs nacionālās pašapziņas rašanos, kuras daļa ir, protams, arī literatūra. Pēc šī nacionālisma varētu iezīmēs, protams, jaunās strāvas aktualizācija 19. gadsimta beigās, un taču tautiskuma idejas neapsīkst arī 90. gados, bet šī jaunā strāva ir vairāk vērsta uz, protams, sabiedriskā taisnīguma iedibināšanu. Teodors Zeiferts, rakstot savā rakstā par tautību rakstniecībā, uzskata, ka, es mazliet viņu atgriežu no šī citāta, kad
Viņš apskata vairākus rakstniekus un, piemēram, raksta. Tur var ņemt Ibsena Noru, Zolā, Žermināla, Zūdermaņa dzimteni, atpazīst zaudētās tiesības un meklēt pakaļ, kas īsti katrā ir no autora sevišķās tautības. Un starpība tur nebūs viegli nosakāma. Piesaucot jau franču literatūru kritiķi Ipolētu Tēnu, pēc kura domām par literatūras vaļiem viņš nosauc rasi, vidi un laikmetu, rasi domājot tautību. Teodors Zefers aplūko un analizē latviešu tautas un rakstniecības situācijas. Kritiķis uzsver pirmo no šīs Tēna triādes un proti rasi vai tautību. Un saka, ka ir jāveicina latviešu pašizziņa savas īpašās identitātes veidošanu. Un tad šeit, viņš saka, būtisku lomu spēlē literatūra. Un šis saka, tālāk arī turpina. Sirž domām par rindu starpām zināmām topot, tiek dzīve nevien tautas valoda, bet arī tautas gars. Un šajā pašā rakstā viņš citē arī Māterlinku, nosauc beļģu simbolistu Māterlinku, nosauc par to vienu visjaunākās literatūras varoņiem. Jo viņš nogremdējas dzīves tumšajās neizprotamajās jausmās, likteņi nezināmajās gaidās, neraug tur nekā izprast, bet saldi sērās, jūsmās sirds stīgas kutināt. Un šī nogremdēšanās sirds dziļumos un šī sirds stīgu kutināšana tad ir raksturīga katrai tautai. Un, teiksim, arī latviešu literatūrā tad pēc Zēferu domām būtu jāatrod šīs sirds dziļumi, latviešu sirds dziļumi. Turpretī Andrievs Niedra pievēršas jau rakstā, kas ir publicēts gadu vēlāk, pievēršas ar virsrakstu, kāpēc mūsu rakstniecība ir tik drūma, pievēršas iekšējās dzīves noriešu aprakstam. Viņš saka, ka šāda pievēršanās veicina sociālo norobežnošanos. Un tā it nemaz nav pozitīvi skatāma, jo trūkst tādu kopīgu ideālu, jo katrs gremdējas savas sirds dziļumos. Un, teiksim, šeit nav saskatām šī pogasa ideja. Poruks ar sinonīmu adagio, atbildot uz šo rakstu, atkal šos ideālus skata tādā individuālā gaismā un raksta, kam ideālu nav, tas nepazīst arī traģikas par literatūru. Tādas lūgu diskusijas norisinās latviešu literatūras telpā. Un tad, protams, šajā diskusiju kontekstā var domāt, kāda ir tā šī nacionālās literatūras pakļautība sabiedriskajiem kritērijiem. Vai literatūrai ir jāatbilst šiem sabiedriskajiem kritērijiem? Un vai ir jāierobežo rakstnieku individuālo radošo brīvību? Bet tas, protams, kavē šī literārā lauka, autonoma literārā lauka izveidošanās ar saviem kritērijiem. Jo taču literatūras galvenais kvalitātes kritērijs nav pārdošanas rādītāji, bet gan gluži kaut kas cits. Un tad gluži šī kaut kā cita meklējumos, tad arī latviešu literatūra zināmā mērā kompresējot visu no Eiropas nākošo literatūras bagāžu mēģina atrast. Un tas ir jālasa, tas ir jātulko, tas ir jāapspriež. Un jāizvērtē, kas ir pieņemams latviešu literatūrā, kas atbilst šīm sirds dziļām trīsām un dvēseles kutināšanai, kas nav derīgs. Tādējādi notiek arī šī literatūras attīstība un es vēl gribētu pieminēt tādu piemēru no franču sociologa jau pieminētā Pierre Bourdieu, kas runā par tādu refrakciju literatūras laukā. Un refrakcija tas ir tas termins, kas nāk no fizikas, ka jūs iedomājaties, kas stars. Ejot caur virsmu, uz tā, nu kā stikla virsmu, tiek lausts. Un tāds arī notiek ar sabiedrības kādu problēmu, kad viņa pietuvojas literatūras laukam, ieejot šajā laukā, notiek refrakcija. Tā nesaglabā to pašu virzienu. Šis
sabiedrībā esošās tendences, iekļūstot literatūras laukā, paņem pavisam citu skanējumu, liek tam izskanēt pavisam citādāk. Tātad veidoja šī autonomā literārā vērtību sistēma, kas ir tik svarīga arī katras nacionālās literatūras attīstībai. Un, protams, nav jau arī gadījums, ka tas nav nejaušs gadījums, ka beļģu literatūra tieši simbolisms kļūst par viņas augstāko pakāpi un vienīgā Nobela prēmija beļģu literatūrā tiek piešķirta Morisam Māterlinkam 20. Gadsimta sākumā. It kā ar šo meklēšanu dvēseles dzīlēs, ar nepasakāmo aiz vārdiem esošo realitāti tiek gūta šī starptautiskā atzinība, nekalpojot sabiedrībai, neesot derīgai literatūrai, bet tieši šis nosaka šo augstāko atzinību. Tātad par būtiskāko savu tāda simboliskā literārā kapitāla pieteikumu var uzskatīt žurnālā Dzelma publicēto manifestu Mūsu mākslas motīvi, kuru ir parakstījuši vairāk jaunie literāti, un kas arī piesaka šo individuālo brīvību individuāli skatīties, nevis lietot vispār pieņemtas klišejas vai simbolus, bet domāt individuāli un rakstīt individuāli, un tās ir katra literāta leģitīmas tiesības. Nepakļauties sabiedrības teiksim, un sabiedrisko vērtību diktātam. Protams, šis pieteikums ir jautājums par definīciju, jo tā mēs definējam, kas ir literatūra. Tas, kas atrodas literārā lauka centrā, definē, kas ir literatūra. Un nemitīgā mainībā tad arī šis literatūras rēdziens tiek pārdefinēts un mainīts, un arī tas, kas ir rakstnieks, kas ir labs rakstnieks, kas ir labs literāts, arī tas ir tikai definīcijas jautājums, teiksim, valdošo literārā lauka centra definīcijas jautājums. Un tādējādi, skatoties uz šo jauno pieteikumu, protams, tie ir jauni cilvēki, kuri iedvesmojas no visas Eiropas modernisma vēsmām, tostarp arī no franču un beļģu simbolismu. Bet viņiem tiek piešķirts arī šis neliterārais dekadenta vārds, un līdzekstam, protams, izskan ik pa laikam un ne jau visiem šis vārds simbolists. Dekadenti, kādi tie tiek apzīmēti, protams, šeit ir runa nevis par tādu literāru apzīmēm, jo šie cilvēki, jaunie cilvēki drīzāk ir uz šīs stīgas par individuālu radošumu, bet tas ir drīzāk tāds apzīmējums, kas ir lejupējoši salīdzinoši ar šīm sabiedrības vērtībām un tradicionālu literatūras izprausmi. Tagad mazliet varbūt par to, kā ienāk šis simbolisms, un te ir tāds Māterlinka piemērs, kad tas apgūves process ir pakāpenisks, bet neviens vien ir kārdināts atdzējot Māterlinka, piemēram, kam iznāk sākumā 19. Gadsimta 90. Gados iznāka krājums 12 dziesmas, un 20. Gadsimta sākumā šis krājums pārtopa pa 15 dziesmām, un tad tiek atdzījot latviešu valodā galvenais atdzījotājs Kārlis Jēkabsons, bet arī Kārlim Jēkabsonam ir veseli trīs varianti no, piemēram, no viena panta, kas ir ņemts Māterlinkam, piemēram. Jūs varat redzēt, kad tas mainās, Jēkabsons ir trīs variants atdzījos, otrais un trešais ir vienā gadā,
Bet tas trešais ir jau iekļauts grāmatā. Pirms tam tas ir periodikā. Tad kārdinājums Māterlinku atdzejot ir bijis arī Virzam un Tirzmalietai un Kārlim Putniņam. Un šo varētu uzskatīt tā kā par tādu vingrinājumu šo jaunās literatūras vingrināšanos jaunajā literatūrā. Jo arī panta forma Māterlinkam var redzēt, ka šīs vārsmas ir dažāda garuma un tas nav gluži tradicionālā izpausmē. Vēl noteikti Māterlinka pievilcība diktē tas, ka viņš atsaucas uz flāmu šo dzīves dziņu. Un viņš saka, ka tās viņa 12 un arī vēlāk 15 dziesmas ir tādas kā tautas dziesmas, ko viņam māte ir dziedājusi. Un noteikti šīs tautiskuma stīga noteikti arī pievilina arī latviešu literātus. Jau vērtējot, tas ir tātad, jūs redzat, gadsimta sākums, un pēc tam jau paša Jēkabsona atdzējojumi, bet pēc tam ir šie atdzējojumi jau ir 13., 21. un 23. gadā. Un var teikt, ka pašā gadsimta sākumā Latvijā nav pārāk daudz franču dzejas tulkojumu, kas... Tas noteikti arī tāpēc, ka tos ir grūti iztulkot, jo simbolisms arī saka par šo, viens no tā raksturojumiem ir šī muzikalitāte, šī skaņa, ko nav tik viegli atveidot. Tagad es varbūt nocitēšu vienu no Paula Verlaine. Jā. Paula Verlaine pantiem, lai ilustrētu šo muzikalitāti. Tas saucās rudens dziesma, tikai vienu pantu, pēc tam izrādīšu šo tulkojumu latviešu valodā. Chanson d'automne. Les sanglons longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte deçà delà, pareil à la feuille morte. Sanāca visu dejoli nolasīt. Bet man likās tas tik brīnišķīgs, ka nevarēja atturēties. Un tagad Dagnijas Dreikas atdzejojums. Jūs redzat, ka tas ārkārtīgi, ka, protams, to ir ārkārtīgi grūti atdzejot. Rudeņa dziesmiņa. Rudeņa, ne, tas nav Dagnijas Dreikas, atvainojos. Rudeņa gaudas, rudeņa raudas vēlās, manu sirdi sāpina, manu sirdi skumdina žēlās. Es skumstu vien, kā stundas skrien, kad pulkstens sit, es atminos, laikus pagājušos un asaras rit. Es vien pulsēju pret rudens vēju, kas laukos sten. Tā klīstu es, tā mani nes, kā lapu dzen. Man liekas brīnišķīgi. tas būtu tas viens piemērs no tās muzikalitātes. Un... Tātad, jā, sajauc labi. Tātad šī izpratne par simbolismu formu, par skanējumu, par šo dzeju, un jāmin, ka dzeja ir galvenā simbolisma izpausme. Protams, varam minēt arī teātri, kas ienāk galvenokārt ar Māterlinku franču literatūrā, teiksim, no Beļu literatūras franču literatūrā, un arī par, teiksim, par tādiem prozas tekstiem, Mirusi Bruges la Morte, pa Beļu tekstiem simbolismā var runāt. Un, bet latviešu valodā arī galvenokārt tas izpaudzes dzejā vai īsprozā, tādos tēlojumos vēl varētu tādu pāreju
posmu lūgu varbūt Viktora Eglīša galmā, kur ir zināms simbolisma iezīmes. Bet es nu, vēlēšos pakavēties tagad pie trīs tādiem piemēriem. Un, pirmais ir jāmin Eldgasta romāns Zvaigžņotās naktas viens dvēseles stāsts, vai tas ir simbolisms. Nu, protams, ka tur ir simbolisma iezīmes, bet es vairāk vairātos pievērst uzmanību šim ievadam, kas ir tāds programmātisks dokuments, kur tiešām tiek vēstīts par šo radošo brīvību, par dvēseli. Un nocitēšu dažas rindas no šī ievada romānam Zvaigžņotās naktas. Tātad priekšvārdu vietā pa mūžības ceļiem. Īstā tiešamība nav ārpus mums, bet iekš mums. Cīņā dēļ patiesības mums jāpaceļas pāri ārējai māņu tiešamībai. Kas to nespēj, tas patiesības neiegūs. Šis mūžīgās patiesības balsas guļ visu to mācību pamatos, kuras ved cilvēci pretī tās garīgai pilnībai. Tātad ir šī tiekšanās dvēseles dzīlēs un, protams, šī izpausme, kas ir interesanti simbolismā, ir tāda individuāla un neparasta, un tāpēc arī šis prozas darbs man šķiet ir vairāk tāds simbolisma skaidrotājs, simbolisma šīs noskaņas un arī šīs dekadentiskās noskaņas galvenā romāna varoņa un Mervana, tas dzīves eklektiskais ceļš, jo romānā neveidojas tāda sižetiska līnija, bet tas ir tāds salikums no tādiem maziem gabaliņiem un ir neskaitāms atsaucis, tāds neskaitāms paralēles ar citu Pšibiševska, piemēram, romānu darbu varoņiem un arī Māterlink ar lugu varoņiem ir neskaitāms atsaucis uz šo plašo starptautisko literāro lauku un to varētu uzskatīt arī par tādu tā apguves, eksperimentālas apguves tādu pierādījumu, kā tas ienāk latviešu literatūrā un kā tas vedina arī domāt lasītāju par tām tēmām, kā tas, kas, kuras tiek skartas. Tātad, un pāris gadus vēlāk tad iznāk arī Viktora Eglīša dzeju krājums elēģijas, kas gan, protams, mākslinieciskās vērtības ziņā nevar sacensties ar tajā pašā gadā iznākušo virzas krājumu biķeris. Bet es vēlētos nolasīt vienu dzejoli no Eglīša, lai ilustrētu. Tā. Tā, otra dzejols saucās Pilns biķers. Baltā zīdautā tinies, nakts haosa salgā, es līķis virs bijušā trūdiem. Cauri mūžības šalkai, bals, svilpieni jundas no zemēm pēdējām alkām. Baltā līķautā tinies, nakts pārbīļa valgos, kā slimnieks lokos un svīstu. Zinu, sen viss jau beidzies. Mans padebes sveļas un bezlaikā bestelpā grimst. Sniega palagā tinies. Nakts zvaigznāja salgā, es skumjās vēl augšām ceļos. Sārts spožums slīd pāri, viens hadesā ieiet. Raud sērmūkša purpurā smagā. Hades ir aīts. Protams, tas mākslinieckās izteiksmes veids, piemēram, nu, teiksim, šīs neparastās baltā zīdautā tinies un šīs, šie salīdzinājumi, ne, protams, nu, tiem var diskutēt par mākslinieckā vērtību, bet, protams, individuāli un oriģināli. Un, lai arī neparasti, tas, protams, mūs uzrunā un katrs ar savu emocionālā pieredzi to var
nolasīta šī simbola dziļumu. Bet paskatoties no otras puses, vienam, no tādas sabiedriskās vērtības puses, mēs ieraugam, protams, kaut kādas dekadences iezīmes, jo liekas, ka runāt par nāvi, par iznīcību šādā veidā, to tēlojot kā skaistu, kas gan jau atsākās ar Baudelaire dzeju, tā būtu tāda dekadentiska iezīme. Šajā pašā gadā, kā jau minēju, iznāk arī virzes krājums. Biķeris, kas nenoliedzami ir mākslinieciski kausvērtīgāks un literatūra kritikā un presē, tas tiek vērtāts nevisai maigiem vārdiem, pat nekā erotisks, bet daudz stingrāk šī izteiksme ir vērtējot šo kā pagrīmuma literatūru, kas ir pret morāli. Un nosīšu pirmo dzejoli, kas saucas sīvieti. Es atvērusies tā, kā sarkans zieds ap pusnakti un ap pusnakti un sveicu gaismu vēlo un zemes kaistas it kā uguns sieds un man dziļi klēpī kaistu un deg un kvēlo un krūtis skailās atsadzvēs sev kā gangus lotusu un ar mēnes lēktu un rodas savas un rokas savas izstiepju lai tev puspamirdama mīlas drīz lai tevi puspamirdami mīlas brīdī slēgtu. Es atvainos. Šis tāds eksplicīti erotiskais dzejolis savā izteiksmes veidā, savā tēlojumā ir ārkārtīgi skaists, bet, protams, ka tas iet šīs sabiedriski vērtējumās morālas normas būtu tas raisa sabiedrībā tādu zināmu šoku. Tagad rezumējot, ko tad simbolisms ienesma latviešu literatūrā? Protams, tie bija jauni literāri eksperimenti, gan tulkojot, gan apspriežot simbolisma izteiksmes formas un arī šīs tēmas, kas tiek apskatītas. Bet viens no būtiskākajiem elementiem, par ko būtu jārunā, šī uzdrīkstnēšanās uz individuālu literāru radošumu, uz individuālu brīvību, uz nesaprotamību varbūt. Zinām, prasība izvirzīšana lasītājam, lasot šo tekstu, domāt par to, izjust to, gremdēties sevī, lai rastu tekstā atslēgu. Tas noteikti bija tāds solis latviešu literatūras attīstībā, kas ļāva vēl pavirzīties tuvāk un iekļauties labāk Eiropas modernajā literatūrā. Un tas noteikti bija nozīmīgs. Lai kā varam diskutēt par literāro varbūt kvalitāti, piemēram, par eglīti runājot, bet gribētu teikt, šis cilvēks, šis literāts ir pārcēlājis, un kas ir nenoliedzami ļoti svarīgi pārcelt, jo pulcējot ap sevi, jaunus cilvēkus, jaunus literātus, kas ir savu radošā ceļa sākumā, ir svarīgi viņiem pateikt šīs jaunās idejas. Un iedrošināt un virzīt tālāk. Un tāpat arī tulkotāji, lai dažkārt arī liekas, ka Jēkabsona Kāra tulkojumi nav ļoti izdevušies. Tas tomēr ir ieskats un rosinājums to darīt labāk, skaistāk un pilnvērtīgāk. Nu, tā būtu viena no nozīmīgajām latviešu, un ne tikai latviešu, arī franču un beļu literatūras lapusēm. Paldies par uzmanību! Jā, paldies, cik brīnišķīgi! Šis simboliskais spieķis, protams, ir saistīts ar mūsu novadu vairāk kā 200 gadu garumā, bet pavisam nesen man atkal kaut kā prātā ienāca diezgan daudz, mēs mācamies un skatāmies, kā Veidenbaum muzejas kalāčos dara lietas,
Un tad es atcerējos, sanākus gadus atpakaļ, es skatījos vienu tādu literāro uzvedumu par Veltītu Veidenbaumam, un tur šīs izrādes beigās bija tādi vārdi, kas bija Veltīti Veidenbaumam, nevis Veidenbaums rakstījis, tu tikai, ja tu reizi dzīvē esi pie spieķa skāries, tad neceri, ka pāries. Un šķiet, ka tie ir ārkārtīgi stipri vārdi un paldies. Un man, es nezinu, man trīs pārņem tajā brīdī, ka franču valodas, kā neviš, jā, pagalmā. Paldies. Jā, paldies jums, ko uzveicināt. Paldies. Es arī, ja kāds ir franču valodas pretējies, es speciāli paņēmu Verlēna to krājumu. Es domāju, varbūt, ka kāds vēlas nodemonstrēt savas franču valodas zināšanas un nolasīt kādu no Verlēna pantiem. Un ne tikai to, bet arī, nu, arī kaut ko citu. Es domāju arī par šiem tvēniekiem, kas uzņēmās šo milzīgo atbildību atdzējot Mātirlīnu, kas vispār bija tik tāda milzīga zvaigas, un turklāt ne tikai atdzējot, bet arī nopublicēt, kas arī nemaz nav, jo tas gan bija gan Pēterburgas avīzēs, gan Staros publicēts, un tāds diezgan publikas vērtējumam nodots tātad. Tās četras rindiņas, jā. Runa ir būtībā, es palikšu atpakaļ. Šis ir Dodē ilustrācija, kas iznāca 12. Gadā, es atvainos nevis 12. Gadā, kas iznāca pirmajām šīm 12 dziesmām, ja, un 12 dziesmu krājumiņš un ar šādām brīnišķīgām ilustrācijām. Es skatoties, meklējot šo ilustrāciju, nu, apskatīju šo krājumiņu, un ja jūs vēlaties to iegādāties, tas ir iespējams šīs 12 dzējoļas 4000. Tā kā... Jūs redzat, ka beidzot tā simbolisms ir guvis savu patieso vērtību arī sabiedrības acīs. Tātad viena šī četrinda. Runa tajā dzīvolī ir runa par to, ka nu, par aiziešanu būtībā. Un šī simboliska tā Mātirlīna, tas simbolisms, kas ir priekšmetiskais simbolisms, lampa, durvis, lampas iedegšanās, aizdegšanās, kā dzīves, nu, teiksim, nozīmīgs posms, kā aiziešana, kā atvērtas durvis, kā noslēgta telpa. Tur ir ārkārtīgi, nu, teiksim, to varētu nodēvēt to, kā to, ko latviešu literatūras pētniece arī mājā Valtera nosauca par tādu substanciālo simbolismu, ja, teiksim, kad ir šīs lietas, kas nes to simbolisko, kā durvis, kā ārkārtīgi simbolisks elements. Bet, nu, lūk, šī mazā četrina. Et s'il veut savoir pourquoi la salle est déserte, montrez-lui la lampe éteinte et la porte ouverte. Tas arī viss. Merci, merci. Ko mīļā ieraudzījām, atcerieties droši, rīts bija vasarīgi jauks. Te pēkšņi acu priekšā maita atvaidoša, kur sākās uļiem klātais lauks, ka palaistuvei viņai kājas gaisā bija, bez kauna gaismā atklājās tas uzblīdošais vēders, kuru piepildīja līdz malām gāzes indīgās. Par pūvekli jau saulē iegailējās kairi, lai kārtīgi tas apceptos, lai davas māte gūtu simtkārtīgi vairāk, kā dzīvā miesā bija apvienots. Uz milzu rumpi nolūkojās debes tāle, kā puķei līdzīgi tas plauks. Bija tāda smirdoņa, ka nokris zālē, jūs mīļā grasieties jau. Kur ir tālāk? No vēdera, kam apkārts mušas sīsos sējās, jau parādījās tumšs un rāms, pulks tārpu tecēdams, kā šķidrums sabiezējis. Pa gaļas krandām ļumošām. Tas viste noplaka, tad cēlās tā kā vilnis,
te tālāk plūda kūsājot, kā likās maitas šī ar vāru dvaša pilna, vēl zēlas sevi vairojot. Un tādu mūziku tā apkārt izplatīja, kā ūdens tecēdams vai vējš, vai graudi, kuru svētot vienmērīgi sijā, un smalkas čabas sānis mēš. Visvērtās izplūda, par sapņiem kļuva veidi, kā lēni dzisis uzmetums, uz vesaudekļa, ko gleznotā dāj sāk veidot no savām atmiņām priekš mums. Aiz klintīm kucen nogaidīja acis miedzot, kad atkal viņai piederēs, tas kumos, ko jau mirklis būtu sniezis, ja neuzraucējuši mēs. Jūs arī kādu dienu būsit tikpat baisa, tāds pūžņu prēklis kā šis, jūs manu acu zvaigzne, mana saule skaistā, mans alku tēls un eņģelis. Jā, tāda gan, ak, mana karaliene, jūs aiziesiet jau varbūt rīt, par pīšļiem kļūs zemes zālājā un puķiem viena, kad sakramens būs izpildīts. Ak, mana skaistule! Tad sakiet tarpu ciltī, kas krimtīs jūs vēl noskūpstot, kā mīlas veidolu un dievišķību silto, sirds manas sevī glabāt prot. Ģeniāli! Arī atzējums ir fantastiski!